savulaik apvienotajā karalistē šiem mazajiem suņukiem kavaliera Kinga Čārlza spanieliem bija viena funkcija – blusu uzlasītājs. Galma dāmas spanielīšus turēja zem svārkiem, lai ziemā tie sildītos, bet vasarā no sevis atbaidītu blusas. Mums ir trīs krāsaini sunīši. Ir Blenheim sunīši, kas ir balti ar rudu. Black and Tan sunīši, kas ir melni ar rudu. Un ir vēl rūbija krāsa sunīši, kas ir tādi rudi. Mums šobrīd principā nav viņu Latvijā. Latvijā mazie kavalierīši nav nemaz tik daudz, kopskaitā vien ap 40. Taču, ja tie ir ienākuši ģimenē, tad tie kļūst par īstiem ģimenes mīluļiem. Kavalierīši, kā jau jūs redzējāt, ir ļoti atraktīvi, ļoti priecīgi suņi. Visus viņi samīļos, visus sabučos, uz nevienu nebūs dusmīgi. Kavalierīši arī tajā pašā laikā būs ļoti mīlīgi un labprāt sēdēs klēpī, lai viņam pakasa kāds puncīti, lai viņu pabužina. Tā kā vakarā skatoties televizoru, jums vienmēr būs kāds klēpī, kuru vajadzēs pabužināt. Taču ir jārēķinās, ka šie suņi pēc dabas ir ļoti greizsirdīgi un prasa lielu uzmanību. Spēj arī ļoti apvainoties, ja uzmanība netiek veltīta tieši viņam. Tad kavalierītis dosies pēc mīlestības apliecinājuma pie kāda cita ģimenes locekļa, vai par savu esamību visticamāk atgādinās, nostrādājot kādu nedarbu. Kavalierīšiem ir tāds maziņš netikumums kaut ko pagraust. Bet tas ir vairāk ne dēļ galvlaicības, bet dēļ tā, ka saimnieks ir aizgājis uz darbu un atstājis manu vienu. Nu, es teicu, viņam kaut kā ieriepšu, ja? Nu, varbūt ne ieriepšu, bet nu, tādā veidā viņš pievērš to savu uzmanību. Diāna kavalierīšus raksturo kā ļoti gudrus suņus. Mazie brašuļi ļoti viegli padodas apmācībai. Šo suņāsais prāts izpaužas arī sadzīvē. Viltības, viņi saprot, ja man zvana telefons, tad kāds nāks ciemos. Tad viņi jau sāk nervozēt un jau sēdēt pie durvīmu. Īpaši tad, ja viņi pirms tam ir mazgāti un pucēti, un tad viņi saprot, aha, mamma taisa garšīgas brokastis vai pusdienas vai vakariņas, un es esmu vēl izmazgāta, tā tad būs ciemiņi, tur jau nav variantu. Mani sunīši piedalījušies ir gan izstādēs, gan agility sacensībās. Agility mums veicās ļoti labi, jo, kā jau es minēju, viņi diezgan gudri sunīši. Līdz ar to varbūt viņi nav tik ātri kā citi, bet viņi mazāk kļūdās. Un bieži vien tieši tas viņiem palīdz uzvarēt. Runā, ka viena no šīs suņa raksturīgākajām īpašībām ir spēja pielāgoties savu saimnieka raksturam un paradumiem. Šie sunīši dera dažādiem cilvēkiem, nav noteikts raksturs. Derēs gan tādiem jauniem atraktīviem, kam gribēsies izskrieties. Un tajā pašā laikā derēs arī tiem, nu kā pensionāriem, jā, jo viņš jau arī mājās sēdēs uz tā dīvāna un griezīs to savu vēderiņu, lai pakasa. Un pensionāram jau neko nu vairāk vajag kā tādu mīlestību, kas visu laiku ir pieķēries un izrāda to savu mīlestību, iedod bučiņu un apčubina, jā, pašu pensionāri, jā. Kāds suns tāds saimnieks? Nē, kāds saimnieks tāds būs arī viņa kavaliera Čārlza spaniels. Guli, guli. Nē, ne dēdi. Stupa. Nāc apakaļ. Guli. Gulinis. Māj.